Šodien ļoti daudz futbola. Vispirms jau galvenais notikums Eiropas čempionāta atlases cikla noslēdzošā spēle Latvija-Kazahstāna. Bet pirms tam iesildīsimies futbolam ar filmu ar Latvijas izlases kapteni Kasparu Gorkšu, kapteinis numur 13. Tāpēc mūsu studijā šorīt ir Mārs Verpukovskis, izlases sportmenedžers un Roberts Vīksni, šīs filmas režisors. Labrīt, kungi! Labrīt! Sāksim par futbolu, par Eiropas čempionāta atlases ciklu. Tev ir lieliski iespēja skatīties futbolu tagad no citas puses, no tribīnēm. Kā tu jūti, tagad redzot to visu no citas puses, ir mainījies daudz kas Latvijas futbolā, tieši skatītājs ziņā? Ir kļuvuši skaļāki? Es varu pateikt, ka no malas ir daudz grūtāk skatīties nekā spēlēt, jo pārdzīvojumi ir daudz lielāk. Un pa katru epizodu tu pārdzīvo daudz vairāk, tomēr esot laukumā, tu esi iekšā spēlē. Un tev tas viss vieglāk, ja tu esi iekšā, varbūt nedomā. Īpaši beigās, tur pēdējās 20 minūtes, tu vienkārši spēlē, tu gribi uzvarēt un viss. Esot malā, tas ir daudz, daudz grūtāk un tie nervi un cirmiem mati paliek vien vairāk un vairāk. Kā domāt, cilvēki paliek ar vien vairāk un vairāk futbolā šobrīd? Protams, loģiski. Es domāju, ka šokar mēs arī redzēsim Skonto stadionā netipiski daudz skatītājus un likumsakarīgi arī jūs pirms brīža laikziņā stāstījāt, ka būs pavisam labi laikapstākļi stadionā šokar. Galvenais jāsaģērbjās tā kārtīgi. Jāsaģērbjās, jā, cimdiņš, alī, cepurīt, un es domāju, ka futbola vakars mums noteikti visiem būs izdevies. Es domāju, ka izlase ir pelnījusi ar tādu pozitīvu rezultātu arī pēdējās spēlēs, kad skatītāji atnāks un tomēr palīdzēs mums šinī ciklā pirmo uzvaru arī izcīnīt. Klau, salīdzināsim, es nezinu, ar Spānijas, pieņemsim, pa piemēru Spāniju. Tuvojās vienalga kaut kādi mači tur vietējā čempionātā vai izlases spēles, un tad visi Spānijas iedzīvotāji kļūst arī par futbola treneriem. Latvijā tomēr nav tā, ka mums ir tie 2 miljoni treneri, vai ne? Paliek vēl arvien vairāk to treneru, kam ir visu laiku savs viedoklis un vērpņi intrigas un tā tālāk. Nu, paliek, un tas priecē, es domāju, jo vairāk mums būs tādi treneri, jo tas nozīmē, ka populārs futbols paliek vien populārāks. Spānijā tiešām tā ir, Horvātijā, Grieķijā, tur jebkurš taksis zinās, kā pareizi jāspēlē, kāda taktika jāizvēlās uz spēli un kādas mājas bija jāizdara. Nu, tagad jau arī vien vairāk, nu, stadionā, es domāju, tāpat ir diezgan daudz treneri, tīpaši tribīnēs, bet aizvien biežāk arī ārpus stadionu var dzirdēt kaut kādus viedokļus un tie paši taksisti un varbūt vienkārši draugi jau sāk stāstīt, kā vajadzēja spēlēt, kam ir jābūt ilsē, kam nav jābūt ilsē. Jā, tas ir ļoti labi. Palūgosim tagad A grupas kopvērtējumu Latvijas izlase 5. Vietā, Kazahstāna 6. Vietā. Otrā elīte pie uzvarām mums nulīte. Kāpēc, tavuprāt, ir tā nulīte? Nu, tomēr diezgan grūta grupa mums ir jāatzīst. Un, paskatāmies tabulā, tad redzam, ka Nīderlanda pat ir 4. Vietā un netiek 3. Vietā pat uz pārspēlēm. Tā kā ļoti spēcīga grupa mums. Pirmās 4 komandas ir top Eiropas izlases komandas, pret kurām principā tikai pret Nīderlandu mēs neesam dabūjuši punkts, kas priecē arī, jo pret pirmām trijām komandām mēs esam nospēlējuši vismaz vienu neizšķirt un diemžēl līdz tai pirmai uzvarai kaut ko mazliet visu laiku pietrūcis, tā kā es ļoti ceru, ka šodien viņi būs un Kazahstānu mēs spēsim uzvarēt. Robert, tu biji jau kaut kādas sakarības. Jā, ir tā, ka mums viss tā spēļa ciklam ir tāds konkrēts algoritms. Mēs sākām ar nešķirtu, pēc tam mēs zaudējām, tad bija nešķirts zaudējums. Un pēc šī algoritma šodien jābūt zaudējumam. Bet mēs ļoti ceram, ka tas nepiepildīsies, ka būs lauzīsim šo algoritmu un būs uzvara. Tieši tā. Nākamais, ko es gribēju jums parādīt, Latvijas izlases līderis, tātad kuru visvairāk gūšu vārds, un tas ir Valerijs Šabala, līderis ar 3 vārtiem šajā te sarakstā, un pēc tam pārējiem ir pa vienam vārdu gūmam. Tev kā uzbrucējiem, tas ir labs rezultāts? Varējām prasīt vairāk. Es nezinu, es palūkoju arī tieši mūsu grupā. Un citiem tur ir līderiem 6 vārdu gūma. Tas ir Islandē. No 6 tas jau ir izcils rādītājs priekš Latvijas izlases, teiksim tā, un priekš šitās stiprās grupas. Es domāju, ka arī 3 vārti ir labs rādītājs. Un priecē tas, ka varbūt Valērijs citreiz nav labākā formā vai viņam nav kluba. Vasarā viņš īsti nezināja, kur viņš būs, ka mums bija spēle, tā kā, bet viņš vienmēr tik un tā iziet uz maiņu, tāpat kā Turcijā, vai spēlē pamatsastāvu, viņš savu momentu atroda un goli iesit. Tas priecē, tāds uzbrucējs vienmēr izlasēja vajadzīgs, un mums, diemžēl, nav ļoti daudz momentu pa spēli. Bieži mēs nevaram spēlēt kā pirmais numurs, un tāpēc mums ļoti svarīgs tāds uzvarētājs, kurš to vienu momentu var atrast savu un to goli iesist.
Labi, runāsim tagad arī par sarunas otru daļu, veltīsim tavai filmai, sākšu uzreiz ar tevi, vai tavu draugs Kaspars nav kādu vakaru zvanījis, klausies, man liekas, es tam Robertam bišķi par daudz pastāstīju. Tā bija tāds brīdis, mēs to jau redzēsim video no filmas. Nē, it kā tā nav bijis, bet pats vakar noskatījos to filmu. Akceptu devi? jā, var pateikt, ka man ļoti patika. Es domāju, ka Robertam ir izdevies iekļūt kaut kādos arī Kaspar, varbūt tādos pelēkākos stūros, kurus varbūt viņš nav tik atklāt nevienam stāstījis. Es domāju, ka skatītājiem būs ļoti interesanti, ne tikai futbolistiem vai jaunajiem futbolistiem, bet tieši vispār. Vispār visiem es domāju, ka būs tiešām interesanti noskatīties Kaspara dzīves stāstu un ļoti, ļoti labs materiāls pārdomām. Kāpēc tieši Kaspars? Krita tavās acīs? Un, ka bija es jau pāris futbola filmas jau biju uztaisījis un gribējos kaut ko tādu vēl dziļāk personiskāk. Un, Kaspars ir ļoti labs materiāls priekš dokumentālām filmām, tāpēc, ka viņš ir ļoti harizmātisks, viņš ir kapteins un viņa dzīves stāsts tieši arī karjerā ir ļoti līkumains un tāpēc interesants. Jā, ir bijuši ļoti smagi kritumi un viņš spēja savākties un izcīnīt to piepildīt savu sapni, lai gan ļoti daudz. Tā skaitā arī Māris viņam neticēja. Viens citāts no Māra filmā bija tāds, ka ja kāds tajos 20 gados teikt, ka Kaspars Gorkšs spēlēs Premjerlīgā, tad Māris dotu 0,001%, kad tas varētu notikt. Ne tikai Māris, tieši tā. Un šī varbūt, tas ir ļoti grūti, ka tev neviens netic apkārt, jā, bet tu to spēj pierādīt un izdara un iekļūst tajā Premjerlīgā. Uh-huh. Klau, tu atceries pirmo filmēšanas dienu ar Kasparu un pēdējo? Es gribēju prasīt, kāds... Vai tu vari salīdzināt šīs abas filmēšanas un kā jūs šo laikā tās attiecības uzlabojās? Zini kā, bija tā, ka mēs tikāmies ar vienu no pirmajiem Kaspara treneriem un viņš iedēja mums kausu, ko Kaspara komanda izcīnīja, ka Kasparam bija 16 gadi. Un mēs šo kausu viņam uzdāvinājām, kad mēs atradāmies viņu pirmajā laukumā Vecmelgrāvī. Un, manuprāt, drusiņ vēl vairāk un Kaspars būtu kādu asaru varbūt nobirdinājis. Un pēc tam, jau mēs, kā tāda bērnības čomi, jau tur pārdījām bumbu pa tiem vārtiem. Jā. Es domāju, ka tad varbūt arī Kaspars tā vēl vairāk atvērās un sāka uzticēties, ka mēs taisam nevis vienkārši kaut kādu sižetu, bet tas ir jau vairāk tāds vairāk sirdsdarbs varbūt. Bet. Mhm. Viņš ir viegli uzlaužams savā ziņā? Nē, viņš ir grūti uzlaužams. Tā kā, Robertam vajadzēja noteikti smagi pastrādāt. Varbūt vajadzēja vēl bišķi uzspiest, lai tas var būt, tā filma būtu vēl emocionālāk. Bet, nē, tiešām viņš nav viegli uzlaužams un es domāju, ka Robertam tas ir ļoti labi izdevies. Pēdējā lieta, par ko es gribēju šorīt parunāt ar jums, par niansēm, kas ir ļoti forši šādas filmas, kas var atklāt daudz jaunu par personībām un stāstiem. Un, kā Kaspars es lasīju tajā aprakstā, ka viņš teica, ka jā, pēc karjeras, pēc posma Grieķijā bija tā, ka pēc zaudētām spēlēm visi stikla mašīnē nolaustas spoguļu un gribējās vienkārši beigt karjeru. Tagad, kad es biju pie Jāņa Blūmā, basketbolista, kurš Atēnās arī tur padzinājās Olimpiakos, visi ļoti labi zina, kas tur ir, ko nozīmē šis duelis un pēc spēles pa nulim pie mājas vairākas dienas bija apsardz. Un Kaspars Gorkšs arī man uzrakstīja par to, ka futbolistiem Grieķijā pēc spēlēm bieži vien kaut kur pie mājas ir nolikt kasti ar beigt dzīvnieku ar kaut kādu negatīvu novēlējumu tā tālāk. Tu arī esi izjūtis tādas niansītes, kad liekas, ka es to futbolu labprāt atstātu otrajā plānā? Varbūt tā, nezinu, tieši dzīves draudi nekad nav bijuši, bet ir bijuši Horvātijā, man ir bijuši ļoti karstasinīgi fani. Un esmu izjūts arī tos pašu spoguļu nolaušanas un tas, ka jāsēž pēc spēles kādas 3 stundas stadionā, jo tu nevar iziet ārā, jo tie trakie fani gaida. Un gribu visu izteikt, kas viņiem uz sirds un varbūt ne tikai izteikt, bet no otras puses var pateikt atkal tie paši fani, kad tu uzvar un kad visi ir kārtībā, tad ir tie atkal, viņi tev ceļ debesīs un tad tu esi viņiem dievs. Un tāpēc viņiem ir tās, diemžēl, divas monētas puses, vai viņi tev ceļ debesīs, vai viņi tev grib, bet pa vidu nav pelēks, tu nekad nebūs viņiem. Tā ir vai balts, vai melns, bet, protams, atkal izdodās izbaudīt to otro pusi, kad tu gūst uzvars, tad tu atkal, protams, ka ir ļoti patīkami, ka viņi tur izspēlē dziedu un klaigā tavu vārdu vai komandas vārdu. Tas ir atkal tā medaļas otrā puse. Paldies, ka šorīt atnācāt. Pats pēdējais jautājums. Tas bija viņa uzstādījums, ka 13. oktobrī filma par 13. numuru jārāda. Tas vienkārši tā sakrita veiksmīgi nopietni. Tiešām, tas tāds, man liekas, kaut kur jau kosmosā bija izdomāts, ka 13. oktobrī būs filma par kapteni. Es domāju, varētu vēl 2013. rādīt, bet tas reitings nebūtu tik labs. 8:45 vakarā skatieties un pēc tam, protams, lielais futbols Latvijā-Kazahstānā.